Labrīt, studenti! Šodien mums esam Latgalē. Ir 20. novembris un mūsu projekts jau strauji tuvojās beigām ir palikušas vēl divas augstas skolas. Šodien Daugavpils universitāte, kur mēs atrodamies tieši tagad, un vēlāk pēcpusdienā Rēzeknes universitāte. Un ar to arī mūsu projekts būs noslēdzies. Būs veiksmīgi apceļot Latviju, būs veiksmīgi apkopot studentu novēlēm lielajā grāmatā, un tad varēsim ķerties klāt tai pašai visai tai sagatavai, lai mēs to grāmatu varētu pasniegt prezidentam. Mani sauc Daina un es mācos Daugavpils universitātē. Un Latvijai es gribētu novēlēt radošus, aktīvus, darboties gribēju studentus, kas mūs nākotni no Latviju padarīs skaistāku, padaru bagātāku un citiem atpazīstamāk. Mani sauc Sergejs Smirnovs. Es studēju Daugavpils universitātē un, protams, dzīvoju Latvijā. Ar ko asociējos ar Latviju? Latvija ir manas mājas. Tāpēc es mīlu Latviju, jo man šeit patīk. Sveiki, es esmu Anna Brežģena, es vēlētos sveiku Latviju 90. Gada dzimšanas dienā. Es vēlētos novēlēt visiem latviešiem būt vienotiem, cīnīties par savu valsti un nekad nezaudēt cerību, jo nav svarīgi, kādi apstākļi mums ir apkārt, galvenais, ka mums ir sava valsts un mums ir nākotne. Ja mēs visi esam vienoti un mēs varam vienoties kāda mērķa vārdā un nekad neizmestiet, ka mēs esam latvieši un nekad neizmestiet, ka par mums kāds ir izlējis asinis, lai mēs dzīvotu šajā brīvajā valstī un vienmēr saglabājiet mīlestību šo zemi un tad Latvija dzīvos mūžīgi. Mani sauc Olga, es mācos Daugavpils universitātē. Par sporta skolotāju, un es ceru, ka nākamajos 90 gados Latvija panāks daudz vairāk nekā šajos 90. Esam Rēzeknē, augstskolā, kur noslēdz mūsu projektu. Esam sajūsmā, tiešām atsaucīgi un patīkami cilvēki. Ir prieks, ka Latvijā ir tādi jaunieši, ar kuriem tik veiksmīgi varam sadarboties. Un tāds vispār rezumē par projektu. Mēs esam laimīgi, ka tik veiksmīgi projekts ir realizējies. Būtībā esam apkopojuši divi tik vairāk novēlējums, nekā mēs bijām cerējuši. Novēlējums lasot tiešām sirds sažņaudzās aiz prieku un asars acīs sariešās par to, ka Latvijas studenti ir spējīgi savai valstī veltīt tādus vārdus, ka viņi rakstītu novēlējumu savam mūžu labākajam draugam. Tiešām prieks. Un var likt roku uz sirds un teikt, ka Latvijai ir nākotnes, jo Latvijas topošie studenti ir gan patriotiski, gan apņēmīgi, gan gatavi darīt Latvijas labā, gan celt Latviju augšā spiltā saulītē un vispār palīdzēt un nedoties projām. Tā projekta noslēdzot īstenībā ļoti tāds patīkams sajūtas pārņem, visnotaļ tikai pozitīvas un ir prieks, ka visi Latvijas studenti var kopīgi vienoties vienā grāmatā, vienā īpašā, paliekošā, vēsturiskā momentā. Nu lūk, tad 10 dienas ir cauri, grāmata ir apkopota, un tagad tikai atliek visiem pasniegt grāmatu prezidentam, kurš kā kontaktpersona ar valsti, ar Latviju. Cerams, ka darīs kaut ko tālāk, lai realizētu Latvijas nākotnes studentu novēlējumus par to, kādu mēs Latviju tad gribam redzēt vismaz pēc 10 gadiem. Latvija, tu esi mūna tāvu zeme, tev tam esi tāda, kāda esi, ja pastovi visu laiku. Mēs tevi mīlam, cīnam, ja arī domājam, ka tu būsi tāda, kā mēs visi vēlējamies, ja ka mēs esam navaidzēs par tevi žālojoties, bet varēsim tikai ar gūtu teikt, es noku no Latgaļas, noku no Latvijas, esmu tos pilsons. Paldies par to, ka tu esi, esi skaista. Lai nu vienmēr uzņemt visus jaunus, vienmēr būt aktīva visos līderes. Daudz laimes no dzimšanas dienā. Rēzeknes augšskolas studenti pasniedzē viss personāls, kā arī visa Latgaļa vieltauta. Latvijai es novēlu turēties tāpat kā līdz šim ir turējusies un attīstīties, lai būtu uzplaukums un lai Latvijas studentiem būtu prieks strādāt ar Latviju un palikt Latvijā, nevis doties prom uz ārzemēm visos izbraukumos un mācīties tālāk. Novēlu pēc iespējas, lai Latvijas valsts nāk pretī tajā pašavos studiju kredītos un pabalstos priekš mācīšanās. Mani sauc Zene Prāva, mācos Rēzeknes augstskolā,
pedagoģijas fakultāte. Latvijai varētu novēlēt, lai attīstās turismas, jo Latvija ir zaļa tauta, zaļa valsts ar savām skaistajām ārēm. Tas būtu mans lielākais novēlējums šai valstī. Sveiki, mani sauc Santa. Esmu no Rēzeknes augstskolas ekonomikas fakultātes un Latvijai novēlu patstāvīgi pārvērsties, mainīties, būt draudzīgai pret tiem, kas šeit ir palikuši, un aizturēt tos, kas brauc projām no Latvijas.